Saima šonadēļ nodevusi valsts budžeta likumprojektu izskatīšanai komisijās, un deputātu starpā gaidāms nemazums diskusija par to. Gaidāms apjomīgs darbs pāris tuvākās nedēļas, jo jau marta sākumā parlamentā plānoti balsojumi par valsts galveno finanšu dokumentu. Tiesa nāksies domāt, vai reaģēt uz vairāk nozaru spiedienu, jo to, ka budžetā paredzēts par maz līdzekļu un netiek pildīts iepriekšējās apņemšanās, pārmet gan skolotāji, gan mediķu organizācijas. Šorīt uz sarunu ar Jāni Reiru mēs esam aicinājuši Saimas budžeta un finanšu komisiju. Labrīt, labrīt. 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 Šodien tāds pavasarīgs noskaņojums studijā un noformējums, bet diemžēl ārā laikam laika apstākļi nav tādi pavasarīgi. Jā, nu mēs te mēģinām, protams, kādu. Portfelī jūs visu laiku nesāt dažus gadus uz Saimu, šoreiz pats saņēmāt kopā ar Edvardu Smiltēnu. Tā atbildības sajūta ir citādāka, tad ja tas portfels ir jāpieņem tagad un jāvērta jau kā parlamentā. Man tas nav jaunums, jo es esmu 6 reizes nesis portfeli un šī bija 5. Reize, kad es saņemu portfeli, tātad 11. Budžets, neskaitot divus budžetu grozījumus, kas ir bijuši. Nu, jā, tieši, kā ir ar šo atbildības pusi tādā gadījumā? Tagad jūs esat tomēr augstāka instance, parlaments, deputāti, kuriem ir tas galavārds jāsaka, nevis tikai jāsaka to projektu. Jā, praktiski tā ir, bet jāatcerās, ka mūsu valstī ir varas dalīšana un budžetu sastāda un pilnu atbildību uzņemās tieši valdība. Un parlaments vētī budžetu un tad sadarbībā ar valdību ievieš izmaiņas vai neievieš izmaiņas. Jo parlamentam tā tad ir, ja parlaments uzskata, ka budžets ir jāatgriež, tas nozīmē, ka valdība zaudē savu statusu un krīt. Šis ir aizsardzības budžets, protams, mēs ļoti daudz par to esam runājuši, līdzekļi gan pretgaisa aizsardzībai, armijas stiprināšanai, arī iekšlietu dienestiem ļoti daudz, proporcionāli vairāk. Bet, kā jūs teikt, vai šis finansējums palielinājums tiesa aizsardzības nozarei, vai tas labi sadzīvo arī ar pārējo nozaru vajadzībām? Nu, es domāju, situācija Ukrainā pierāda, ka vissvarīgākais ir tomēr drošība. Un situācija, kad Krievija visu laiku meklē kādus vājos posmus vai šantažē kādu valsti, es domāju, ļoti svarīgi ir, lai būtu skaidra un saprotama aizsardzības sistēma, lai nebūtu tā saucamie vājie posmi vai vājās ķēdes. Un ja nebūs drošības, tad arī nebūs vajadzīga ne medicīna, ne izglītība, ne dzīves līmeņa paaugstinājums. Mēs redzam, kas notiek Ukrainā. Tieši medicīnu izglītību pieminējāt arī divas no prioritārajām nozarēm, nemainīgi uzmanības degpunktā jau gadiem, bet šajā brīdī tiešām finanšu palielinājums gan vieniem, gan otriem. Bet par abām no nozaru organizācijām mēs dzirdam diezgan būtiskus iebildumus no skolotājiem, pat streika draudiem. Jūsu skaidrojums, kā tas tā nākas? Nu, grūti skaidrot, bet katru gadu tiek pieprasīta apmēram 2 miljardi līdzekļu jaunu. Un līdzekļi ir tik, cik viņi ir. Un 200, vairāk nekā 200 miljoni sadalīti jaunām prioritātēm, nu, reti, kurā valsts budžetā ir bijušas tādas iespējas. Un praktiski plus vēl šie te drošības nosacījumi. Un jāsaka, ka drošības līdzekļi tiek tērēti ne tikai armijas vajadzībām, bet arī informatīvai drošībai. Tātad iepērkot, piemēram, Latvijas televīzijai pārvietojamās studijas, kas ir bijis ilgu laiku viena no problēmām, ka nācās īrēt un tā tālāk, bet tieši informatīvai drošībai šis arī ir nepieciešams. Bet līdzekļu sadalījums, nu kā jau saka, ka vienmēr ir par mazu un nu, 200 miljoni, es tā nedaudz jaunu līdzekļu pastāvīgiem izdevumiem, mēs tā nedaudz ar skaudību skatos uz valdību, ja, jo ir bijuši gadījumi, kad, piemēram, 19. Gada budžeta sastādīšana bija 70 miljoni jaunu līdzekļu. Ja. Nu, bijuši gadi, kad ir jāīsina, protams. Jā, nu, un prasības arī tieši nu, tie paši 2 miljārdi, apmēram 2 miljārdi apmērā. Ja. Tā kā, nu, es domāju, ka mēs, protams, vērtējot pirmajā lasīmā, komisija jau ir pabeigusi savu darbu un rīt būs budžeta izskatīšana Saimā pirmajā lasīmā. Nu, mēs izvērtēsim to darbu, bet nu, izskatās, ka valdība ir atbildīgi veidojusi budžetu un izejot no tām iespējām, kas mums ir bijušas. Tātad, jo mūsu saista, kā jebkura eirozonas valsti, visi normatīvi akti par budžetu deficītu,
Un mums ir arī atlaides no padomes saistībā ar atbalstu karam, atbalstu drošībai, atbalstu vienreizējiem atbalstiem veselībai, kas bija, piemēram, Covid laikā. Jā, nu, mazliet detalizētāk tomēr parunāsim par atsevišķām nozarēm. Šorīt pie mums bija Inga Vanaga, skolotājs pārstāvošās arotbiedrības vadītāja. Viņa kāreiz pārmetumus veltīja valdībai, sakot, ka valdība nav pieņēmusi nu, tos dokumentus, kas ir jāpieņem, ka ir pārkāpus normatīvos aktus. Un, jā, nu, skolotāja arotbiedrība saka, ja mēneša laikā netiks panākt, netiks izdarīts tas, par ko bija vienošanās, tad būs 24. aprīlī streiks. No budžeta projekta, ko jūs šobrīd, kas ir jūsu rīcībā, ko jūs varat pateikt skolotājiem, kas būs ar viņu algām šogad? Es domāju, ka katrs skolotājs jau ir sajutis algas. Es esmu komunicējis ar daudz pašvaldību vadītājiem un ar pedagogiem. Un tajās pašvaldībās, kur ir veiktas reformas, izglītības sistēmas, skolu tīkla sakārtošana ir tiešām nozīmīgs algu pieaugums un to skolotāju jūt. Protams, ka ir pašvaldības, kur nekas nav darīts, tur ir problēmas. Tur ir, nu, nevis problēmas, bet tāpat tas pieaugums ir, bet nav tik liels. Es gribu tikai piebilst vienu lietu. Ja? Parasti izglītības ministrija saņēma vidēji 30-40 miljonus līdzekļu, jaunu līdzekļu katru gadu, tad šajā budžetā ir 169 miljoni, no kuriem vismaz divtik cik katru gadu tika novirzīts vidēja izglītībai, tātad skolu pedagogiem, plus papildus naudas zinātnēji, augstākā izglītība un tā tālāk. Mēs, protams, pētīsim detalizēt arī Saeimas budžeta komisijā, kā tas var sanākt, ka ir divreiz lielāks pieaugums, ka pedagogi sūta ziņas par to, ka tiešām ir, nu, paldies, ir labs pieaugums, bet tiek sacelt šādu veidu ažiotāžu, kas nekādā veidā nesekmē ne tālāku reformu, izglītības sistēmā, jo mums ir jāpanāk skoltīklu sakārtošana. Ne arī ļoti svarīgo. Varbūt, varbūt tas ir iemesls, lai bremzētu izmaiņas, tātad, jo lielāks troksnis, tātad izmaiņas mācības saturā, kur mēs atpaliekam. Ja mēs esam Eiropas Savienība izglītības jomā, pēc dažādiem pētījumiem, nu, esam tā... Nu, skaidrs, ka tur ir daudz saukt. Zemākā līmenī. Ja? Un praktiski, un galvenais jau visā tajā ir, tajās prasībās neko nemainiet. Neko nemainiet. Mums ir labi, mēs esam apmierināti, mums neinteresē bērni, mums neinteresē, kas notiek ar bērniem. Nu, tas ir ļoti skarbi vārdi, bet jūs komisijā pētīsiet, noteikti pētīsim. Sekosim tas, tev līdzi. Tie nav skarbi vārdi, tā ir realitāte, kura tā atspoguļojās. Tā varbūt ir attieksmi, kas nolasās kaut kur tā pastarpināt, bet otra tēma, ko mums tomēr ir jāskar arī ir medicīna. Mēs esam slimnīcas biedrība arī runājuši nesen, un tur tā tēze arī visai skarba par to, ka slimojiet pirmajā pusgadā, otrajā varbūt pēc nākties neseņemt pakalpojumus, jo nu, tur absolūtos skaitļos, it kā pret iepriekšējo gadu, kur bija pāri par 200 miljoniem, šogad vajadzēja būt ap 300, ņemot vairāk gan slimotāju skaita pieaugumu saistībā ar Covidā ielaistām slimībām, kā mums skaidro Jevgeņis Kalējs. Tagad ap 80 tikai, 80 ar astīti piešķīrums, kas ir krietni mazāk nekā būtu vajadzīgs. Vai šeit jūs skaitļos, nezinu, cik esat iedziļinājies, varat ieviest arī skaidrību, pret ko šie skaitļi tad ir samazināti? Iepretiem gaidām. Praktiski man šīs informācijas nav, un laikam tas būtu jājautā arī valdībā par šo informāciju, par skaitļiem. Bet, par iespējām koriģēt? Bet es domāju tā, ka mēs pirmais, ko izdarīja iepriekšējā Saeima, atcēla tālaika veselības ministrs Andris Čakšs izstrādāto finansēšanas modeli, kur pakalpojums tika dots tiem cilvēkiem, kas maksā veselības apdrošināšanas iemaksas. Pēc maniem aprēķiniem mēs zaudējām atceļot šo likumu, mēs tagad budžetā būtu ieguvums apmēram līdz 100 miljoniem eiro papildus naudu tieši novirzām veselībai. Jo patreizējā situācijā no sociālām iemaksām ir 1% veselībai. Tad bija plāns, neatceros, līdz 5 vai līdz 7% pārveidot, neko nepalielinot maksājumu, tikai pārveidojot šīs iemaksas. Praktiski tas tika noraidīts. Visā Eiropā ir pakalpojums pret nodokli.
nav nevienā vietā tā, kur kādā valstī būtu, ka tu esi valsts rezidents, dzīvo citur, maksā nodokļus citur un saņem pakalpojumu, atbrauc pārstēties mājās, bet visu pārējo dar. Tas tika sabotēts un tika noraidīts. Un te ir sekas. Nav līdzekļu, nav iespēja piesaistīt papildus līdzekļu, jo 80 miljoni no 200 miljoniem tā ir trešdaļa no visas naudas. Mums ir 14 nozeres lielās, ja mēs sadalām. Ja, un, šie 80 miljoni ir 30%. Ja, tā tad nozarei. Skaidrs, ka... Pie tam vēl iepriekšējos gados ir bijis tā, ka pat 2021. Gadā tika dota pat 60% visas jaunās naudas veselības aprūpē. Nu, 2021. Gadā bija arī Covid pandēmija ļoti smagi. Nē, es runāju tikai par pastāvīgiem izdevumiem. Es nerunāju par pieaugumi, tad tur mēs vispār varam neskatīties. Tur visi pieaugumi tikai tika doti pandēmijas seku likvidācijai. Bet pastāvīgi izdevumi. Ja? Un praktiski ir tā, ka ir jābūt Mums šī problēma jārisina ir visiem, ne tikai pasakot, valdība nedeva vai saima neiedeva. Kā var būt, ka 5 gados ir dubultojies veselības aprūpes budžets no 800 miljoniem uz 1,600 miljoni, un praktiski situācija nav mainījusies. Es domāju, jūs noteikti saņemsiet gan vienas, gan otras puses iebildumus, spiedienu, norādījumus, pamācības. Nē, jautājums, vai es šajā 4 visā... gadus esmu bijuši finanšu ministra amatā. Vai jums būs iespēja kā deputātiem, es domāju, tā kopumā to uz ne tikai komisiju, arī uz Saeimu attiecinot, uzklausīt šos iebildumus, arī opozīcijas varbūt ierosinājums tajā skaitā, un cik lielā mērā staipīt to? Es jau teicu, ka mums ir varas dalīšana un par budžetu veidošanu ir atbildīga Saima. Tālāk, ja mēs vērtējam likumu, kas ir satversme un citus normatīvos aktus, satversmē pat ir aizliegts referendums par budžeta jautājumiem. Un ir satversmes tiesas lēmums par to, ka Saimai dodot uzdevumus valdībai ir jāparedz finanšu līdzekļi. Ja? Un praktiski, ja tādas iespējas būs, tad atkal sadarbībā ar valdību, nevis Saeima atsevišķi lēms no valdības, bet sadarbībā ar valdību mēs meklēsim risinājumus vai piedāvāsim risinājumus. Un galvārds šeit ir risinājumu veidošanai, ir valdībā. Saeima izvērtēs un vai no apstiprinās budžetu vai noraidīs. Un vēlreiz atgādināšu, ja budžeta noraidīšana ir valdības demisijas, praktiski valdības demisija. Nu, skaidrs, ka valsts budžeta projekts ir tāda ārkārtīgi komplicēta piramīda, kur vienā vietā klucīt pavalkot ārā stabilitāte ir jākompensē kaut kur citur. Bet piekdien, pirmais lasījums, cik stundas prognozēja sēdē? Nav prognožu, jo budžeta komisijā Nu, te ir jāatzīmē, ka budžeta komisijas, jāpasaka paldies visiem budžeta komisijas pārstāvjiem, un diskusijas ir tiešām ļoti kompetentas un politiskas diskusijas. Diskusijas nebija varbūt lielas un garas, bet tās galvenās problēmas iezīmējās, kas arī mēdījos ir, jo protams, opozīcija arī reaģē uz mēdīju. Informācija, tātad izglītība, veselības joma, nu, meklēsim risinājumus. Tātad līdz 8. martā mēs plānojam otrajā lasījumā izskatīt šo likumprojektu un līdz tam ir laiks un meklēsim risinājumus.